Jau rīt sastošā likuma spēku iegūs vispārīgās datu aizsardzības regula un saistībā ar to vismaz Latvijā radušies daudz mītu. Panorāmā jau iepriekš stāstījām, ka tiem ļaujas pat iestādes pārspīlējot regulas prasības, piemēram, jautājumos par fotografēšanu vai filmēšanu. Bet kas tad īsti ir regula, kam jāmainās pēc tās stāšanās spēkā un kas paliks pa vecam? Kā to skaidro speciālisti un par regulas piemērošanu atbildīgie stāsta Liena Barisa Sermula? Mītu un patiesība par datu regulu šādu īpašu sadaļu savā mājaslapā izveidojusi Tieslietu ministrija. Tur skaidrots, tas ir mīts, ka citām personām nedrīkst izpaust savus vai citas personas datus vai fotografēt publiskos pasākumus. Tāpat tas ir mīts, ka žurnālistiem neseņemot personas piekrišanu publiskojot bildes jāizmiglo sejas. Tas, ko paredz jaunā datu regula, personas datu apstrādē jābūt samērīgai, jādod vairāk kontroles un vairāk informācijas par datu izmantošanu. Kā norāda Datu aizsardzības speciālistu asociācijā, rīcībai jābūt jēgpilnai. Regula ir par to, lai tas uzņēmējs, kurš apstrādā mūsu datus, spētu un viņam vajadzētu spēt izstāstīt un dot atbildes uz kāpēc. Kāpēc viņš paprasīja to vārdu, kāpēc viņš paprasīja to personas kodu, kāpēc kaut kāds process un cik ilgi notiek. Un tas ir tas varbūt tās tā, kas ir, kas tad mainās tās regulas kontekstā, ir šī pāredzamība. Uzņēmumiem un iestādēm, kā arī personām, kas datus apstrādā profesionālos nolūkos, tas nozīmēs sekot prasībām, kā ievākt un glabāt datus un kā paziņot, ja, piemēram, hakeru uzbrukuma rezultātā tos tomēr nav izdevies nosargāt. Tāpat laikā speciālisti uzsver, radikālas izmaiņas nav gaidāmas. Latvijā jau 18 gadus ir spēkā fizisko personu datu aizsardzības likums, kā arī citi likumi, kas saistīti ar personas datu aizsardzību. Un, ja tie līdz šim ievēroti, problēmām nevajadzētu būt. Ja iepriekš par to datu aizsardzību ir tā kā drusīt aizmirs, tad, protams, ka var būt pamats satraukumam, jo tiešām datu aizsardzības regula prasa, ka uzņēmumam ir jāspēj pierādīt, ka viņš aizsargā personas datus. Ne tikai tiešām aizsargāt, bet arī spēt to pierādīt. Ja datu apstrādātāji noteikumus neievēros, iespējamie sodi ir ievērojami un mērām pat miljonos. Tomēr nesot pamata baidīties, ja arī uzreiz ne viss ir saprotams. Arī mēs nekoncentrējamies uz lielajiem sodiem un nav mūsu pašmērķis uzstādīt Latvijas rekordu jau pirmajā dienā par to, kad esam piemērojuši visbargāko sodu. Tā nebūtu nav. Mēs plānojam konsultēt tagad, plānojam konsultēt arī pēc tam. Tas gan nenozīmē, ka inspekcija atteikšoties no sodiem vispār, jo citādi izveidošoties nevienlīdzīga situācija, kur būs atbildīgi uzņēmumi un iestādes, kas ievēros visas prasības, bet citi nē. Arī Tieslietu ministrs norāda, ka nebūs pārlieka stingrības un arī regulē pakārtotiem likumam, kuram jāsniedz sīkāks paskaidrojums un jāatrunā izņēmuma situācijas, būs liberāla pieeja. Jā, likuma un konkrēta regulas un likuma piemērošanas praksē tiks konstatēts, ka ir ļoti bieži ļaunprātīgi izmantoti dati un ir pārkāpumi, tad acīm redzot, tas būs stingrāk. Šīs visas mehānismus, bet pilnīgi pareizi pieeja, ka sākumā vajag maksimāli konsultē vispirms principam būt. Tāpat jāatceras, ka uz privātpersonām, kas vāc un glabā datus, piemēram, fotografē vai filmē savām vajadzībām, ievieš telefonu grāmatiņu vai tam līdzīgi regula neattiecas. Liena Barisa Sermula, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.